Vairāk nekā 1500 paraugu – oranži, lilā, rozā un balti – no Irānas, Grieķijas, Turcijas un citām pasaules valstīm. Tieši tik dažādi un bagāti ir kolekcionāri un selekcionāri Jāņa Rukšāna Krokus kolekcija, kas ir lielākā pasaulē. Katram podiņam ir sava vēsture. Tas, un kurš ir tāds interesantāks, to tā ļoti nu, tā grūti pateikt. Nu, es jau vienmēr saku tā, ka man prasa, kurš tad ir viss skaistākais. Es saku, nu, vai mamma ir kāds bērns mīļāks, kurā pirkstā kodi, viss sāp. Katram Krokusam siltumnīcā ir savs stāsts, kādu Jānis atradis kāpjot stāvā klintī, bet citam pakaļ uz Grieķiju nācies lidot 4 reizes. Ceļojot un neatlaidīgi meklējot, Jānis atklājis vairākus desmitus jaunu Krokus sugu. Viņa mūža darbs noziet ne tikai siltumnīcā, bet arī pērn izdotajā grāmatā, ko pasaulē dēvē par Krokus enciklopēdiju. Ciemos pie Jāņa Rukšāna, entuziasta, kurš jau bērnībā savu kabatas naudu labprātāk iemainīja pret puķu sēklām, dosimies 30. martā 2020. redzīmā mājā un sētā.